Re, viss ēters ir te! Jau ziņojām, ka arī uz Latvijas-Baltkrievijas robežas uzstādīts gan pagaidu dzeloņu stiepļu norobežojums, gan plānots pastāvīgs žogs. Izskanēs arī satraukums par to, kā samērot valsts drošību un dzīvnieku aizsardzību. Apsakot dzīvnieku migrācijas koridorus gar pagaidu žogu vienā no Latvijas-Baltkrievijas robežas posmiem jau otro reizi devās dabas aizsardzības pārvaldes un meža dienesta speciālisti. Dabas aizsardzības pārvaldes un meža dienesta speciālisti kopā ar robežsargiem dotas apsakot dzīvnieku pārejas, kas atrodas Latvijas-Baltkrievijas robežas posmā Augšdaugavas novada Demenes pagastā. Pirms divām nedēļām 3 km teritorijas gar pagaidu žogu ar dzīvnieku migrācijas koridoriem tika apsakoti robežniekos, kur tika atrasti žoga pārrāvumi un dzīvnieku asinspēdas. Demenes apkaimē tika pārbaudīts 5 km garš posms. Konstatējām divus pārrāvumus. Mums jāsaka, tā ļoti īpatnēja žoga vidusdaļa bija pārauta. Un jā, tie bija aļņi, kuri ir attiecīgi šķērsojuši robežu un tikuši Baltkrievijā. Un šoreiz savainojam pēdas mēs neredzējām. Nē. Mums fiksēti ir 5 gadījumi. Tas ir Krāslavas novadā, robežnieku un Indras, kam pagastos. Tas ir apmēram kaut kāda mēneša, pusotra laikā, tas ir konstatēts. Tas ir daudz? Tas ir diezgan daudz, jā. Tādu žogu, ja viņš var pārlekt, tas nav viņam nekāds lielais šķērslis, bet ņemot vērā to, ka žogs tomēr ir plats, diezgan plats, un viņš droši vien arī aizķerās kaut kur ar kājām, un tad velk līdzi to žogu vai iepinās pats tajā žogā. Un jo vairāk viņš tur mēģina tikt ārā, jo viņš vairāk arī varbūt savainojas. Mežzinis pieļauj, ka bojā gājušie vai savainotie dzīvnieki varētu atrasties arī Baltkrievijas teritorijā. Diemžēl pagaidām rast risinājumus, lai novērstu dzīvnieku bojāju posmos, kur dzeluņu stiepļu žogs jau ir izbūvēts, dienesti nevar. Taču dabas aizsardzības pārvaldes speciālisti izstrādājuši rekomendācijas pagaidu žoga turpmākai izbūvei un eksploatācijai. Tās tuvākajā laikā saņems arī robežsardze. Iespēju robežās mēs lūdzam tomēr šo pagaidu žogu izvietot tā, lai būtu šie pārāvumi tais vietās, kur ir vislielākās migrācijas takas un ceļi dzīvniekiem. Otra lieta noteikti ievērtē to, ka tajā tās vietas, kur ir staignāji, kur ir mitras ļoti vietas, kur principā jau nelegāliem robežu čersotājiem ir praktiski neiespējami šķērsot robežu, bet dzīvnieks tur tiktu pāri, tur atstāt pārāvumus. Dzīvnieku koridoru nepieciešamība jāņem vērā izstrādājot arī pastāvīgu žoga projektu, uzskata direktore. Pirmās konsultācijas jau notikušas ar valsts nekustamiem īpašumiem, kas vadīs īstenos un uzraudzīs visus robežas infrastruktūras būvniecībai nepieciešamos darbus. Galvenokārt tika izrunāti aspekti, kas jāņem vērā piesaistot projekta izstrādēja ekspertus. Lai noteiktu, pirmkārt, kādām zīdītāju sugām ir nepieciešami šie pārvietošanās koridori, tad šīs pārvietošanās koridori ir būtībā jākonstatē un jākartē. Žogs tiks būvēts dabas parkā Silene un Ainavo aizsardzības apvidū Augšdaugava. Un ekspertiem būs jāizvērtē arī tās dzīvnieku sugas, kur aizsardzībai ir izveidota šīs Natura 2000 teritorijas. Jau plānojot uz nākotni, tad mēs domājam par to, lai atstātu attiecīgas vietas uz attiecīgām migrācijas ceļam, lai dzīvnieki varētu mierīgi migrēt. Bet kā tādā gadījumā tās vietas būs apsargātas? Jā, noteikti, mēs domājam pie tehniskiem risinājumiem, tad attiecīgi šis vietas tiks nodrošinātas ar video novarošanu, ar tehniskiem līdzekļiem, ar sensoriem un respektīvi tad arī ar iespēju, teiksim tā, aizvērt šo vietu, ja būs tāda nepieciešamība. Dzīvnieku pārejas tiks apsakotas arī turpmāk. Nākamā pārbaude paredzēta jau pēc divām nedēļām. Speciālisti dosies uz robežu, arī gadījumos, ja tiks fiksēta dzīvnieka bojāeja. Svetlana Dudarena, Kandris Mažāns, Latgales regionālā televīzija.